Welcome to Aouli. Un te ir mūsu viesnīca. Tur, reko augšējais numuriņš, tas mūsējais, tur, kur izkarināts kaut kas ārā. Jūs saka, viņš manā vietā te nenāk. Te nav zona, ka nedabū kādu dunas ribās. Mazie skrien. I'm Erik. Erik. Kā iet, mazie? Porši? Jā? Porši. Porši, jā. Ko viņš tur saka? Jā, mazais. Do 5. Abā! We noticed a boy standing by the roadside, watching us with curiosity. We stopped, and within moments a small group of kids came running over. Our arrival suddenly felt like the highlight of their day. Their father joined us and invited us in for lunch. We had to say no, because the road was still calling us forward. Abi, paldies! Jā! Čau, mazie! Aizveļam kājas patka, lai šie neaizvēj. For Zaida. We don't know. It's a good road, normal. After you. There is you can go, yeah, it's okay. Then there is asphalt. Okay. That's right. It's asphalt. Okay. Yeah. Like maybe 10 kilometers this and then asphalt. Okay. Yeah. Good. Yeah. Okay. Where are you from? Latvia. Bye. Okay, bye. Welcome to Aouli. Nekāds te ir daudz dzīvokļu mājas. Daudz stāvēn, reku. Te var nopirkt dzīvokli. Jūs saka, viņš manā vietā te nenāk. Te nav zona, ka nedabū kādu dunas ribās. Tādi interesanti izskatās. Jūs teicat, ka gribat nopeldēties? Reku. Mēs aizies. Paģumīt pie sūna arī, reku.
Jā. Un te ir mūsu viesnīca. Tur, reko augšējais numuriņš, tas mūsējais. Tur, kur izkarināts kaut kas ārā. Antena, tur ir Wi-Fi, free Wi-Fi. This road passes through a place the world has almost forgotten. Aouli, once a mountain town that lived of what lay beneath the ground. Lead, zinc, work, noise. Thousands of people who believed the future was here in the Middle Atlas Mountains. Today, only silence remains. Abandoned buildings, empty windows, the wind moving through the streets. Riding through this place doesn't feel dead. It breathes slowly, like a memory that refuses to fade. A road goes on, but Aouli stays behind. A reminder that the world keeps moving forward, and not every place managed to keep up. Tāda dīvaina sajūta, ne? Ka te var dzīvot kā... Mēs tur sūdzās par kaut kādiem internetiem, ka nav elektrība noraustās vai kaut kas tāds. Jā, viss cauri. Dzīve apstājusies, paskat te. Kāds tilts. Labākais. Jā. Tur bija zīme pa nogruvumiem. The road leads us on. It passes through a quiet village and across riverbeds that dry up during Morocco's hot summer months. Along the rocky foothills, we keep moving through places where water is seasonal and movement is rare. Ko var paklausīties. Jā, kā cūka. Kā cūka konzervs skan. Kāds ir? Silts, ne? Jā. Labs. Tas tev ir lielceļš. Lielā štrāsa. Reku itceļš, ne, pie ezeļa. Vai aiziet tur tāds ezeļceļš. Sasietām kājām. Viens ir, viens nav. Kā var izdomāt te braukt? Kaut kāds ciematiņš, ne? Toliņ melnie skries. Bērni, re, pievi uzzīmē. Vakā. Mālu pilsēta. Sastrēgums stunde. Mazai. Help me.
Mazais kaut ko grib. Naudu grib daudz. Čau! Bet tev ir ciet viss. Nevar riepas pārdot. Musur visur apkārt. Nē, te viss ir slēgts. Nekā nav. Our water is running low. We look for a small shop, but everything here is closed. We continue on with minimal supplies, hoping that further ahead we'll find more than emptiness. Tā sadrošiem pildu kaut kur tāpat. Es meklēju naktsmājas. Paņēmu vietējā bodē koliņu. Nobraukuši šodien esam 220 kilometrus. Hello! Ça va? Very good. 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 Merci. Merci beaucoup. Man tikko rekus poguls izkrīt ārā. Pa roku trāpīja, kur palicis ne. Jā, vienkārši reku mētājās zemē. Brauc pa ceļu. Man pret roku, mans poguls aizpos. Laikam kaut kāds tā līme ir izkusis. Baigais vējš un kaut kā iepust. Man pret pa roku trāpīja, reku tieši kreisais. Bet es pārlikšu to uz šito pusi. Tad vēlāk kaut ko izdomāsim. Čālim arbūs izšķīt. Aivim čom reku. Mums reku auģiks. Kaut kāds piestāja un piedāvāja palikt pie šo mājā. Viņam ieplānots kaut kāds brauciens kaut kur. 2 stundas jāgaida, bet nezinu, baigi ilgi. A local notices that we are looking for something and stops to help. He offers to let us stay at his place, but waiting another 2 hours isn't an option. It's already getting late, so he makes a few calls and finds us a small hotel with a gated yard where we can safely park the bikes. Jā, ideāli. Tā, nu beigās mēs tad nolēmām, mums tas džeks aizved nevis uz savu māju, bet mēs nolēmām, mēs paliks kaut kādā viesnīcā, viņš mums atved uz viesnīcu. Te, man liekas, gadsimtiem neviens nav bijis štajos numuriņos. Mēs ka pats labumiņš. Pats ulmans bija. Jā. Te ir gults. Te smirti nenormāli mums. Tad nedrīkst ulmanu Viss vispār tās rādīt. sasvīdušās drēbes. Vienkārši pretīgi. Tāda mēs ir cūks. Reku mums ir duša. Tur ir pods. Jā. Reku uz podi kaut kāds interesants izstrādājums. Mīkstuviņš. Lai divan nespēja. Viss ir pa īstam. Kaistais dušas ciet. Un iet dušā. Es tagad ir dušā. Viss skatās pūzi. Šodien puteni iet. Tā nu beidzot, reku mums atnes. Tumšs, neko neredz. Te ir kuskus. Kaut kā gaļa. Nu skalā no 1 līdz 10. 4. Bet garšīgi. Tas tā kā visas viesnīcas mums te ir... Kādas viesnīcas, Erika?
tā kā es pat nezinu, nevaru izstāstīt dārzu būdiņu iedot bookingā. Tādas te viesnīcas. 5 zvaigžņu, labākās. Nu. فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم. It's morning, and it's time to move on. We need to reach the desert before nightfall. The road is long, and today is expected to be very hot. So we stock up on water, more than usual, because out here you never know what the road has in mind next. Jā, es jau jūtu, kā man ķīles ej vaļā. Eku mājas ej. Šodien solās būt karsts, kaut kā 37 grādi. Mēs tas apirkām ūdentiņu. Katram pa lielam 5 litru. Šodien ir nekurienai braucam iekšā. Nezinu, kur būs kāds nākamais veikals, vai būs arī kur palikt pa nakti. Skatīsimies. Tas ir ēnā. Bet saulē šeit jau droši vien ir kaut kāda, nezinu, 40 pār, vai ne jau pat viss 50. Viss te ir izkalts. Un apkārt neviena dzīva dvēseli. Pilnīgais tūkstnes. Vai pa šitā te braukt tādā te žaronā. Tie akmeņi ir nenormāli lasi. Tā ir galvenā iela, Rīgas iela. Tā, nu šitas skaitās krustojums. Dodiet ceļu. Tā ir dzēsēšanās sistēma. Mēs ir pilnīgā nekurienē. Tagad ir kaut kā 34 grādi. Ēnā. Tā ēnta nav. Pēc 2 stundu jau sola 37. Un uz to galu, kur mēs braucam, paliek vien karstāks. As far as I can see, there is nothing. No houses, no people, not even a tree. Mēs tuvojās tūkstnesim. Viss jau paliek smilšains. Reku kaut kā džipiņi sabraukuši. Tas ir noracies, jā? Ceļš ir sabrucis.
ceļš ir ciet, vārti priekšā. Jopsikiņ. Tā nav cita valsts. No entry. Jāpabrauc reku apakaļ un tur ir ceļš. Laižam. Tas ir kaut kāds privāti īpašums vai militārais. Es ceru, ka tur nav kaut kāds noteikums, ka nevar atrasties. Kafē, restorant, Bloody. Manām cerībām par aliņu, gribējām dabūt aliņu, izdzirdot spāņus. Viņš, kad koronu varēja dabūt. Nekā. Aliņš nebūs. Kā ir? Erika, traki ir 39 grādi. Šeit, tur ārā. Tur labāk kāja nelikt. Tas ir tā kā vampīram. Braucot pa ceļu, ja jūs varat iedomāties karstāko Latvijas dienu, piemēram, 32 grādi, cik tur parasti ir karstumā. Un tad apsēsties saulē un paņemt celtniecības fēnu un sev pūst virsū. Tāda tā sajūta ir braucot ar mocu pa šitajiem. Nereāli un īstenībā bišķi tāda jocīga sajūta. Bail liekas, ka tas mocis uzsprāgs. Tādā karstumā, nezinu, baigi jocīgi. Kas ar tām riepām, kas ar eļļām un vispārējo. Jā, un reku tur ir tūkstnesis. Tā kā mēs jau gandrīz esam klāt. And here we understood that the desert is not about speed, it's about how well you prepare.